Vēl vispār, kāpēc vispār šitais viss sākas? Tāpēc, ka mēs šajā video braucam uz Smiltani, uz Gonku. Tā, jā? Jā, prikiņ. Mūkās pa prikolu. Nē, un tas ir sākums. Tā kā te jau var rādīt golfu, kāds viņš izskatās. Bet tas būs drusciņ vēlāk. Pavisam aizmirs uzfilmēt. Kolektors jau ir sametināts. Es satinu viņu termolentā, tūlīt parādīšu. Viss tur apdeg, redzēt nevar dūmi kūp. Tā kā uzlikām, neliešu garām, drusciņ pietaisījām vēl izplūdi papakšu. Salons listās kaut kā tā izbrauc tiku ārā. Skatīsies, kas tālāk. Pa lielam golfs ir pabeigts. Jāuzlādē drusciņ aķis un būs viss solīdi. Kauji pamesti visi darbi, lai aizbrauktu uz trasi un paskatīties, kā Ingus rāda trikus. Tevi rādīt var? Nevar viņu rādīt. Taču golfs ir uzkrauts. Pirmo reizi jūs tādā pilnā redzat, kā viņš ir aplīmēs. Tūlīt es vēl parādīšu, ka viņš būs efektā. Tā kā golfs ir uzkrauts, pa šodienu darbus beidzam un gāžam uz trasi skatīties. Mēs jau esam trasē, golfs ir nokrauts. Izskatās baigi labi. Vakardien jau bija mazais testiņš, bet nu šodien būs tāds drusciņ globālāks. Riepas drusciņ beidzās un uz šī grandiozais treniņš arī beidzās. Tā kā nākamais kadrs gan jau, ka būs, kā mēs taisamies uz Smiltani. Tā, drusciņ pēc trases satisfaction notiek. Vai, kāds skaistums. Tu varēji jau servisā nomazgāt, tur būtu pa velti. Bet, bagāts dara, kā grib. Agris rīts, 10:50. Parā, karbonu. Notiek pēdējā šitās tā modifikēšani uzlīmē, lai vienkārši neskrāpē dugas lieki. Noburtēju tikko riepas pēc treniņa. Es domāju, ka tī ir labi. Tā kā šodienam kaut kādiem vieniem mēs izbraucam. Pa lielam viss jau ir gatavs, jāuzkraujas, jāsavācas un būs kārtībā. Pamazām evakuators gatavojas, visi šķidrumi, viss tur saliekas evakuatorā. Es tikmēr te pāris riepas uzburtēju. Tā lai skaifam. Ir jau 12, pēc stundas apmēram taisīsimies ārā. Golfs jau ir uzkrauts. Evikā arī viss ir uzkrauts, tūlīt parādīšu. Līdz riepas, telts, instrumenti, ūdens doņķis, ugundzēšamie detaļas. Kaut kā tā, tūlīt tuvākajā laikā es domāju, ka dosimies. Braucam garām servisam. Golfs ir uzkrauts. Evakuators ir pilns. Red Bulls arī ir nopirkts. Viss ir svētīgi. Dodamies līdz ķegumam, ja? Tur kaut kur nogriežamies un tad tālāk līdz Smiltenai. Un ap cikiem plāns ir būt tur? Ap pus 5 mēs būsim tur. Cerams, ka nekāda baigie pigori pa ceļam nenotiks. Mēs jau esam atbraukuši. Pulkstens ir 4:30. Kā es teicu? Gaidam rindā. Un tā jau kaut kur parkosies nost. Mēs jau esam galā. Baigais te pisaks ar tām vietām, kamēr mēs atradām kā tik līdz mūsu vietai. Jo te pusdiena pagāja, bet kraujamies nost, liekam telti, kraujam nost eviku un
malcam tehnisko komisiju. Pierģistrējies? Nē. Sanāca? Jā, ja tu man iedavā šitādu lapiņu, un tam man iedavā divi šitādus, redzēja izvilkt. Iebraucienos, kuros mēs būsim. Mm. Ja domāju, es jums vēl laimīgu lozu. Kuros? Bet ir pirmā, otrā kvalifikācija. Pirmā grupa, 7. vieta. Un pēc un 3. 4. Kvalifikācija. Pirmā grupa, 7. vieta. Veiksmīgi, no vidu tīši. Visas reizes vienādi. Finālā pirmā rinda, pirmā izloze. Baigi svētīgi. Seši, 42. Mēs piecēlāmies, baigi labi pagulējām. Dodamies uz trasi. Pulkstens 7. Esam klāt. Lietus līst. Baigi traki. Kāds noskaņojums singles? Svētīgi? Pozitīvs. Svētīgi. Kaut kā tā, pagaidām komentāru nav. Drusciņ jāpamožas un jāsāk kustība. Tikko noklausījāmies dalībnieku to tē brīfingu, neko jaunu, kā vienmēr neuzzināja. Sildam mašīnu, gatavojamies treniņiem. Tikko salējām ūdeni, nu, logu mazgātāju bačakā, jo trasa būs dubļaina, gonka arī būs jautra. Cerams, ka skrūvēt neko nevajadzēs, jo, nu, dubļu būs daudz. Pēc tam varbūt vēlāk, kad diena iesils, kādā pārtraukumā iziešu pa visu tehnisko parku, parādīšu kaut kādas interesantākās mašīnas pāris, es jau esmu ieraudzījis, ko es varētu parādīt. Tā kā jā, visi vēl līdz galam nav pamodušies, visi taisās, visi čubinās. Viss notiek, Ingus ģerbjās. Brauks pirmos treniņus, pagaidām GoPro vēl neliksim. Bet, ja nu kas vienmēr onboardā uz braucieniem, būs GoPro. Te re, kur arī viss rajons taisās. Šie no mūsu rajona džeki, arī Ingara saudze. Mēs ar viņu ziemā slīpējām, vēl visu kaut kādi prikoli. Igoriņš viņam taisījā plāksnes ar vārdu, uzvārdu un numuru. Tikai jums vajag kādam folkreisam tādu. Pieņemsim uz sieta liekamo plāksni ar vārdu, uzvārdu, numuru, karogu. Rakstat Instagramā man. Re, kur Ingus brauc treniņu. Tūlīt paskatīsimies, kā ies pa šajieni. Trasa pagaidām neizskatās baigi mitrā, bet nu špūri sadzīs grandiozu. Nu ir maza problēma. Ingus sapisa mašīnu treniņā. Un kā tagad brauks? Nu labi, nē, viss kārtībā ar sūdīgām riepām tāpat bija baigi labi. Jāpieliek un būs svētīgi. GoPro uzlikta. Gaidam pulkstens 9. Un sāksies 9.15 pirmie braucieni. Mums braucieni būs, domāju, kaut kur ap 10 tikai. Tā kā ir 8.15, visi jau ir pamodušies, diena ir iesākusies. Redzēs, kā ies tālāk. Tad tikko triki notika Ingaram treniņos. Mašīna pārstāja iet, bet nu it kā pagrieza drusciņu aizdedzi un izstās, ka būs tomēr. Mūsu braucieni vēl nav pienākuši, bet rajons, kas ir rekur tur, Lauris ar Ingaru stāv. Tagad sestais iebrauciens, viņa pirmajā rindā stāv. Laurim ļoti kūp Rieļu, cerams, ka dabrauks. Ingaram kaut kas tur čakrējās ar degvielu. Negāja, o, normāli, bohora. Kroče, pagaidām jautri, drīz būs pirmās kvalifikācijas beigas tieši folkreisistiem. Būs pilnpiedziņa folkreis un tad jau brauks Ingus.
Starts bija grandiozs, bet izskatās, ka Lauris līdz finišam nu jau netiks. Bet Ingars brauc pa pirmo vietu pagaidām. Sanāca izrauties, tad sanāk mašīna ir aizgājusi. Džeki salika. Cerams, ka būs. Pirmais aplis. Ingars pagaidām pa priekšu. Cerams, ka pozīcija nepazaudēs. Finish. Ingars otrais. Jā, otrais. Džokerī pazaudēja tempu, bet nu izstās, ka ir labi, bet nu žēl, ka motors Laurim beidzies. Ingus gatavojas pirmai kvalifikācijai. Tūlīt ieslēgsim GoPro un skatīsies, kas un kā. GoPro ieslēgtas, iets uzlikts. Tur varbūt pat gudrāk bija noņemt nost, bet nu okei, pēc nākamā brauciena. Cerēsim, ka saies. Mašīna ir satestēta, un es domāju, ka nekādu dižo problēmu nebūs. Zaļais golfs, viss drusciņi beidzās. Ingeram otrā vieta pirmajā kvalifikācijā. Kaut ko viņi tikko bija pacēluši, sataisiet drusciņu izpūtēju, bet nu, tur arī pagaidām visi tīri svētīgi. Tagad brauc kvatras, ejam skatīties, kāds būs interesantas pirmais brauciens, nu jau ieskaitas brauciens kvalifikācija. Nu viss, pirmais krosa starts, falšs starts izstījās baigais. Redzēs, kā ies. Kroči kaut kas nesagāja. Kaut kādā pusē stūras stienis pirksts, vai arī visi ir pizdā, rati ir vaļā, jāskatās kas, kā un no kā. Šito riepu dabujām vaļā ātri nometa nost, uzkačāja pāris burbuļus, izšāva ārā, cerēsim, ka tas strādās, ir saliekts stūras stienis, kuru tūlīt jau maina. Jāpaskatās vēl, kas ir aizmugurējiem ratiem. It kā šis arī ir ieķīlējis, bet nu, vai arī nav. Tā kā pēc tam skatāmies to pusi un cerams, ka saies. Kā jau es teicu, ar bremzēm viss svētīgi kārtībā mēģinam dabūt atpakaļ savirci un lai stūra ir vienādi apgriezieni, jo pašā startā samīcija no abām pusēm. Pēc šitā tevi var redzēt, es domāju, otrā pusē arī jābūt tāpat. Un, yeah. Un tā kā mēģinam ar divām mērlantēm sačinīt savirzi. Tūlīt būs tests, stūra taisni, rati taisni, cerams. Tas bija slieksnis. Viss svētīgi. Ingus neizbrauca džokeri, jo neatrada viņu un par to būs mīnus punkti. Cerams, ka galīgi nē, jo izskatās, ka rati ir taisni un stūra arī. It kā sataisīt sanāca, bet tāpat kaut kas ir dirsā. Mēģinās domāt pēc nākamā iebrauciena, jo tūlīt jau pienāks mūsu karta un būs jābrauc. Igoriņš, Keftamē Malacis atpāja, ka lotbalsts ir vaļā. Tā kā velkam klāt lotbalstu un cerams, ka huņi ar stūri pārējais. Bakā baigais vakams sāka rasties, izrubām caurumu un viss būs čikenā. Lotbalsti pievilkti, riepas jau gan rīz taisnas, Igauriņš drusciņu savirzi pietaisa un braucam uz startu. Viss rajons ap mašīnu. Tur drusciņ notiek triki.
minimāli izkrita motors, nu tā, tīri emocijām, jau iepriekšējā braucienā bija piesaistīts ar štropi, štropi pārplīsa. Tagad domā vēl kaut kādu variantu, cerams, ka sejies. Domā, nu paspēc izlikt ārā un laikam. Mums te gadījās drustiņ pazaudēt paspārni. Ielīgi meklēju atradu, dodos tagad līdz mašīnai. Tai gan kādam nepaveicas. Mēs staigājam apkārt pa tehnisko parku. Tūlīt mēģināsim atrast golfu, kurš kādreiz bija mūsējis. Kā tev visi iet? Nu, stāsti. Nu, kā tu jūties? Ko tu skrūvēji šodien? Raskodņikus mainam. Ko tu šodien? Rodbalstus, stūras stieņus, vēlreiz. Tas pats. Kreč katreiz kaut kas jāskrūvē. Bet baigo problēmu vairs nav. Šoreiz tikai pielējām degvielu, šitajā iebraucienā tikai pielējām degvielu un pievilkām vietas. Jau maucam, man baķa zvaņa. Es noskaidroju pusfinālā tika, tā kā viss svētīgi gaidam pusfinālu. Izskatās, ka veicās. Re, kur Džeks ir kulveni uzrāvis, un tad rusiņa rāds pazuda. Tagad, cik saprot, Ingers brauks, jā? Jā, tagad Ingers. Tagad brauks Ingers ar jaunu sataisīto motoru stiprinājumu. Tā kā skatīsimies, kā sajies. Ingera golfs stāv kaut kur rekur. Izkrita tomēr ārā motors kārtējo reizi, un nekas nesagāja. Tā kā jāgaida, nopirks, nenopirks, jāpaskatās. Es arī palikšu līdz pēdējam, jo man būs jāstūra atpakaļ treilers, cerams, kā ar mašīnu. Kaut kā tā priekšā vēl ir fināls, kurā brauks Ingus redzēs, kā ies. Protams, ka cerība ir uz piedestālu, bet nu, tā jau redzēs. Tā jau ušai pisiņa. Nu ko, tikko ieslēdzu kameru iekšā. Fināls. Jādodās. Cerams, ka saies. Es domāju, ka... Nu, vienīgais, kas ir cerība. Tālāk redzēs. Folkreis 4VD fināls. Pats fināls. Nu, un pagaidām izskatās, ka... Trauva. Jā, kaut kā tā, iepriekšējos finālus nepaspēju iefilmēt, bija drusiņa aizņemts. Tā kā Folkreisa finālī 4VD tralla. Nu, tur Volvo vēl drusiņa trikus uzrādīja. Tā kā tūlīt būs autokrosa fināls. Nu, krosa komisijas, un skatīsimies, kā veiksies Ingusam. Krosa komisija fināls. Un vēlreiz bija sarkanie karogi noteikti pārbrauciens. Pastīsimies, kas notiks startā. Opelš pa priekš. Ingusam kaut kas nu galīgi neaizgāja. Baigi bēdīgi izskatā. Vēl viens pārbrauciens. Kaut kas tur baigi grandiozi pisās. Tā kā izstāst, ka vakars ievilksies. Nu, cerams, ka pēdējais fināls. Un pārbraucienu nebūs. Ingusam kaut kas izskatās, ka beidzās. Vai arī viņš vienkārši aizgulējās. Ingusam noķīlēja abi rati, izskatās, ka finālu viņš nebrauc. Diena ir beigusies, mašīna ir uzkrauta. Tikām līdz finālam, tas jau ir labs rādītājs. Nenočakarējās nekas tā, ka pavraukt vairs nevar. Finālā gadījās, vienkārši beidzās aizmugurē bremzes noķīlāja. Skatīsies servisā jau, kas notika, kas kā, bet nu,
kaut kā tā beidzās diena. Es pat nezinu, ko vēl vairs pateikt. Pa lielam, ar jums vienmīgs Latvijai Igoriņš. Pareizi, tu priecīgs esi ļoti. Komentāru nav. Būs labāk. Bet, nu, kaut kā tā, es ceru, ka jums patika pastīties uz ikdienu. Nu, kā ikdienu, vienkārši parasti gonkas dienu. Ar jums vienmīgs Latvija. Tā tā. Hello, everyone. Golfs stāv bez izplūdes kolektora. Kādēļ tas tā ir? Tāpēc, ka Igoriņš, klīsties, sagruzies kaut kas apisis. Kad es apisinu? Vēļā, urbīts pakinu čats. Nu, rukas žopīs. Parādi, kas notika? Huņā, bļa. Švakardien golfiņš bija maziņajā treniņā, un Igoriņš... Sīrādās liesmas, bļa, pat tāpat. Jo kolektors cupušu. Jā, un drusiņ paralūzu kolektors. Tā kā Igoriņš par cik ir mūsu svarčiks metina taisa. Un tad golfs būs jauda.